objektā. Mums jāizbild zemes darbi, būvēs skattorne un kuldīgā. Kādreiz viņš tur ir bijis, tagad būvēs jaunu. Mums te kaut kas jārok būs. Rokam gar ceļu malu. Šitāda autostāvvieta būs. Šitā tikai viena daļiņa no projekta, tāpēc tam blakām ir ietve gājējiem. Tāpat kā tur. Tur var redzēt priekš, tur ir stāvlaukums gar ceļu malu un re, kur ir ietve. Tur aiziet visā garumā līdz pēdējiem stāvam. Te vēl kaut kāda taciņas būs pa vidu, tur būs skatu tornis. Jārok visādas taciņas pa lielam ir. Nekas baigi daudz nav jārok. Tad jau vēlāk redzēs, kā izskatīsies. Te mums gar ceļu malu iet kabelis. Pēc tāda ilgāk. Rakšana te notiek. Kā jau agrāk tie kabeļi likti, līku loči. Nezinu, kur viņi te uzradīsies. Mēs te lēnām rokam. Taciņa palika mazliet platāk. Kabelis var iet šitā. Diezgan grūti rakt. Visu laiku tādu neziņu, kur tas kabelis aizies pēkšņi. Visu laiku jāņem un jāparok ir. Ar lāpstu. Viens ir elektrības kabelis un otrs ir laternām elektrība. Tie arī vienīgie kabeļi šajā objektā. Kastī. Es tam jau, ka raksies blakām tā iet, un tad būs vieglāk. Rakta nebūs tik uzmanīgi jāskatās.
palikuši jau. Tur bija platāks, tagad atkal paliek šaurāks, tā kā projektā rekurīt. Te ir pieka platā vieta. Tad paliek šaurāks, vēl bišķi palicis. Palicis līdz turienai. Tam būs vēl kaut kas cits. Kabels pazuda tur, tagad atkal parādījās. Tā, nu viņš mums te staigā turp šurp. Reku viss, tā mašīna stāv laukuma. Klātne sagatavot. Šitā arī beidzās pie šitā elektrības skapja. Te blakām. Te kaut kur iet. Tā te pagaidām izskatās. Iebrauc iekšā, tad ir taciņas. Projektu var redzēt. Te viena taciņa nāk iekšā, un te otra taciņa pie tā ozola. Tur ozolam zari vēl zemē, tāpēc, zemi, tāpēc nevar iebraukt, tur iebrauc pa šejien. Iet un šitien aiziet skatu torni, te būs skatu tornis galā. Pagaidām izskatās pēc puķa, šitais ir kājas, aste, kakls garais un spārni. Kad tā, puķa projekts. Šajā vietā atradās vecais skatu tornis. Kaut kāda noimīte ir. Tā demontēsies nost visi. Eku tur tā taciņa aiziet. Tad veca taciņa arī ir, jā. Braukšu torņu iet. Šādi lūk izskatīsies jaunais skatu tornis. Kaut kas tam čīkst. Arī būs tornis, te būs laukums tornim. Šit pagaidām projektā nav jāuzslēdz citu virsmu, tad neku tāciņa beidzās. Uzslēdz to toriņu. Torņi, laukums. Te būs skatu tornis. Tur ir upe, ko to redzi.
mašīnas stāvlaukums. Ielas izrakts ir. Tagad jārok būs šitais stāvlaukums. Jāuzslēdz projekts. Nu, virsme jāpaņem. Stāvlaukums. Re, kur ir stāvlaukums. Tas arī tas. Stāvlaukums. Tagad to mēs rakstim ārā. Bildīsim vajadzīgo materiālu, smilšu čembu. Skatos, te arī viņš beidzas. Stāvlaukumu. Noņems vispirms šķembu nost. Vai granti, kas ir. Skatās pēc grāns kaut kāds. Vēl no šitā līmeņa 90 cm iekšā jāņem. Tad diezgan būs ko rakt. Damperi un dampers vedīs kaut kādu atbērni. Šķembes noņēmis no šitā laukuma. Labo. Tad mālēniem. Jāsāk rakt. Vajadzīgais augstums jāsagatavo pamatni. Varbūt kādu 50 cm noteikti iekšā. Centimetri.
cietais māls. Kā jau uz kalnu. Šitāds ir vajadzīgais augstums. Stāvlaukuma pamatnē. Jārok tālāk visi bedri. Izradis jau tādu gabaliņu. Mašīnas reizām ved smilti iekšā. Gatavo pamatni. Vai nav jāber atsevišķā čupā un pēc tam atkal jāved. Andri, paļas, nav kāds mašīna? Nav, brauc. Brauc bedrē iekšā. Kā es tikšu ārā? Te līdzens būs, tu varēsi ieskrieties. Cieci. Labi bišķi. Lieku skaisti. Dabūju mašīnu iekšā. Tādā garā turpināsim. Baigi labi. Nevajadzēs pārkrāmēt un viss būs gatavs, pēc tam jānāk būs ar līmeni ārā smilti. Daudz izraka. Otra puse. Tie atstāja ceļš ir pagaidām. Te braukā iedzīvotāji ap šito ceļu. Lietas ūdeņi, kanalizācija. Te viņi ies šeien, tur ir aka un tad viņi aiziet uz to grāvi. Un tā teklējā tur. Kaut kur. Es tagad braukšu stūrieni, vai es to Melnzem ārā damperi.
Pie šitās Melnzemes to jāved šitā visi Melnzeme ārā. Reku arheologi darbojās. Meklē senlietas, te kaut kāda darbības notikušas ir. Pārskaču to visu virskārtu Melnzemes. Kaut ko jau atraduši laikam Nikolas, kāpēc kaut ko? Kaut ko maisiņos tur liek. Uztaisīt ceļu vietu, lai dampers var braukt. Te iekšā mums jāsāk tīrīt tā nogāzi, kas te ir. Kur te tā nogāze? Normal 1. Neka normal 1. Pagaidi. Pirmā normal. Beidzas. Tā. Tad grāvi vieta jātīri. Tur grāvis, šitais ir tas grāvis, kas jāiztīri. To vieglāk būs no lejas iztīri no lejas. Tur ir no augšas. Tev visu vēl jābūt visu. Šitā te neka nomals apakš. Uzbiersies, tad te būs jāizveido tā normāli. Noņēmis to normāli. Te. Jā, te viss noņemts. Te arī viss tur arī tīri ārā visiem krūmiem. Es notīrīju vienu daļu pusi no nogāzes. Baigi prātīgi te jādarbojās. Nenokrīt lejā. Tā izskatās tagad. Reku. To es notīrīju, te tagad reku šitais man projektā ir. Šitā nogāze. Te. Līdz šeienei. Jānotīra, tad arī būs smukāks skats jau.
Un šeit jūs varat redzēt Kuldīgas ķieģeļu tiltu pāri Ventas upei. Šīs tilts ir 3. garākais ķieģeļu tilts Eiropā. Viņš ir 164 metrus garš un tika atklāts 1874. gadā. Aiz tilta atrodas Ventas rumba, un šis ir platākais ūdenskritums Eiropā. Tā platums vidēji ir no 100 līdz 110 metriem, bet palu laikā var sasniegt līdz pat 270 metriem.